Re, viss ēters ir te! Daudz noteikti skaita dienas, kas ir atlikušas līdz šā gada vienīgajai tiešraidei pašmāju dziesmu autoru un izpildītāju konkursā Supernova. Latvijas televīzijas organizēto konkursa lielais fināls būs 8. februārī. Mēs savukārt skaitām Supernovas finālistus, kuri ir Rīta Panorāmā ar sevi iepazīstinājuši skatītājus. Jau pagaidām tie ir bijuši trīs, un šodien ceturtdienā pie mums viesos ir vēl viens atlases izturējušais dalībnieks Edgars Kreilis. Labrīt! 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 Jums iepazīstināt arī ar pārējiem, drošiņiem, ko tu esi paņēmis līdzi. Labrīt, Latvija! Kā jūs redzat, man ir komanda, es neesmu viens. Mums ir Gatis Mūrnieks, ģitārists Reins Reimans un Patricijs Pali. Ar mani šodien kopā, un mēs iepriecināsim jūs ar vienu no mūsu dziesmām. Bet viņi arī uzstāsies tad plānots uz visām skatuvēm, visur, kur dziesmā jāparāda? Nu, īstenībā, Gatis man tā kā kaimiņš, mēs esam no Jelgavas, un es tā, Gatis, var man palīdzēt? Nu, būt forši varētu uzspēlēt ģitāru, un tad viņš tā kā piekrīt, jā, kāpēc ne? Bet Reins un Patricija noteikti kāpēc ar mani uz skatuvus, vai ar mani vēl nāks vēl ērti zaķis, un arī Gita Cēlērta. Nu, Supernovā jau ne pirmo reizi, ja? Vienreiz tu biji pagājušā gadā vai arī agrāk vēl iepriekš? Man tas sajūtas drusku. Vai, nu jā, tāpēc, ka, laikam, es esmu bijis vairākas reizes, jā. Kā tur ir? Ir tāda savu veidu atkarība jau tā grozās, ka nevar vairs bez tā azartiņa, bez tā adrenalīniņa. Interesantākais tās ir tas, ka pirms 4 gadiem, kad es pirmo reizi uzkāpu skatos, bija tāda vairāk sajūta, ka it kā būtu pirmajā klasē, tā nezināk, ko darīt, vēl tur nevienu nepazīst. Un tā, bet tagad šis 4. Gads, nav kā 4. Klase, bet vairāk tāda sajūta, ka tu atnāc uz salidojumu, un tad tu visi pazīsti, un ar visiem runājies, sveicinies, un tā, ļoti forši. Bet tā pieredze gada no gada uz gadu, tā, nu, ir tad dot tādu pamatīgāku sajūtu, pārliecību lielāku? Viennozīmīgi, jā. Es nezinu, es būtu manās, tā kā, apulos vai kā. Kājās, tad jā, jūs to paši izvēlēt. Pārliecība jautājums, vai tas arī ietekmē tās dziesmas, kuras apzinātāk varbūt top tieši šim skatuvis tipam, formātam, ja? Tātī konkursa formātam, vai tomēr nē? Kas radoši bijis, tas bijis, neatkarīgi no pieredzes konkursa. Galvenais uzdevums ir radīt no sirds. Tālāk jau, kas viss tur veidojas tajā mūzikas radīšanas procesā, ir tiešām pieredzes jautājums un arī tā apziņa, uz kurien tu tā kā centies tiekties, vai ne? Jo, pieņemsim, ja tu raksti dziesmu uz īstenībā Eirovizijai, tad noteikti tā jābūt Eirovizijas līmeņa, kas varētu arī patikt Eiropai. Nu, šī konkrēti tridimite, pareizi es izrunāju. Tridimites, latviski runāju. Diezgan specifiski, es teiktu, ļoti specifiski. I'm falling for you, stay, still breathing, viss, ko mēs esam dzirdējuši. Mīles balādes. Pēkšņi tāds ģeoloģisks minerāli nosaukums pa vidu. Kā tas ir gadījā? Nu, mēs sēdējām ringā un domājām, zin kā, varbūt nevajadzētu rakstīt šoreiz par mīlestību, bet sapratām to, ka mīlestība ir labākā tempa, ko mēs varam dziedāt. Tikai vajadzēja atrast citu veidu, kā to pasniegt. Tridimīts mums ir pazīstams kā daudzšķautnēns kristāls. Kristāls ir arī tāda veida, nu, tā kā mūsu attiecības starp cilvēkiem, un viņš arī sastopams ķīmijā, un tāpēc es sāku saslēgt tās visas puzles kopā, kad starp cilvēkiem ir ķīmija, un attiecības ir kā kristāls. Tu nezini, cik tu ļoti viņu mīli, līdz viņš saplīst. Pasties, kas pa filozofisku fundamentu. Mums vajadz atrast kaut ko tādu, kas ir unikāls. Nu, to mēs arī izdarījām. Labi, klausās. Nu, preambula ir spēcīga. Ja? Redzēt, dzirdēsim arī pašu dziesmu. Īsumā tikai pavaicāšu ar Ingaru Viļumu, ja? Sadarbībā ar dziesmu. Jā, ar Ingaru Viļumu. Ar prātvētru dalībnieku. Kā jūs to tandēmu savukārt sataustījāt, izveidojot? Tas bija... Arī kaimiņos? Ja, patiesībā nē, kādā vakarā kaut kur starp Ikšķils priedēm Ingars izdomīja man uzrakstīt. Un es redzēju vēstuli Facebookā, un es padomāju, varbūt Vilts profils man rakstē. Es nezinu kā, nu visādi jau gadās, bet pārbaudīju, jā, tas bija īstais Ingars, un es biju ļoti patīkami pārsteigts. Un tad mēs satikāmies un sākām. Nu tā, prātu vētru taisīt arī viņu studijā. Radošās sadarbības auglis, labprāt, dzirdēsim tridimītu studijā. Under the sky, on another side, world's breathing in tonight. Wonder if I'm slowly passing by, like a light, perfect tridimite. Under my skin, love's craving in, inside of me, sweet morphine. What used to be isn't holding me back like a light. Perfect tridimite. The sound of life is crystallized. I can see it in your eyes. Tonight in one moment it will
shine within us too. Out of me runs sweet morphine. What used to be isn't holding me back like a light, perfect right in life. The sound of life is crystallized. I can see it in your eyes tonight. In one moment, it will shine within. Attiecību kristāls. Paldies! Spēcīgi ar, kā jūs teicu, ar teorētisko bāzi. Un, lai tas kristāls labi saliekās arī visā trepuzlītē, arī konkursa dienā, fināldienā. Paldies! Paldies!